Pēc aizvadīto dienu notikumiem Krievijā proti Krievijas algotņu grupējumu Wagner apvērsuma mēģinājumu, Latvijas augstākās amatpersonas atbildīgās iestādes un dienesti ir ciešā koordinācijā un seko līdzi notikumiem Krievijā. Un kā jau vēstījām, austrumu robežu tiek pastiprināti kontrolēta un visiem iedzīvotājiem ir stingrs aicinājums šobrīd nedoties uz Krieviju un Baltkrieviju. Par Latvijas drošības situāciju šorīt uz interviju esam aicinājuši Nacionālo bruņoto spēku komandieri ģenerālleitnantu Leonīdu Kalniņu. Labrīt. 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 Vērtējot plašāk un jūsu skatījumus par aizdīto dienu notikumiem Krievijā un to potenciālo ietekmi arī riskus Latvijai, kā vērtēt drošības situāciju pat labam pie mums Latvijā? Es uzreiz gribu nomierināt visu Latvijas sabiedrību, kad drošības situācija nemainīga, viņi tiek nemitīgi uzraudzīti, kas notiek Krievijā, un nav pasliktinājusies mūsu drošības situācija. Mēs esam pilnā gatavībā, ja kaut kas būtu noticis, bet īstenībā viss notiekošais Krievijā bija orientēts uz iekšējo centru, un tas nekādā gadījumā neiespaido mūsu drošības situāciju. Mm-hmm. Mēs šorīt runājam arī ar iekšlietu ministru. Viņš apstiprināja, ka austrumu robeža tiek kontrolēta intensīvākā režīmā, vēl intensīvākā režīmā nekā līdz šim. Vai ir kaut kāds konkrēts scenārijs, pie kādas situācijas būtu nepieciešams papildu Nacionālo bruņoto spēku atbalsts tieši robežas kontrolē? Mums jau sen ir izstrādāts specifisks plāns, un mēs pēc tā jau vairākus gadus darbojamies, un tas tiktu aktivizēts, ja tas būtu nepieciešams. Mēs tagad neredzam nekādu tādu nepieciešamību, un arī robežsargi nav prasījuši mums nekādu atbalstu. Mhm. Runājot par sestdienu notikušo Krievijā sarunā ar Panorāmas kolēģiem, todien izmantojot tādu spilgtu salīdzinājumu, vēl, protams, nezinot gala iznākumu, Vāgneriešu dumas Krievijā Prigožina gulbja dziesma. Ko šobrīd varat ir jūs secināt par Prigožinu izdarīto viņu kaujinieku apstāšanos? Ko kopumā tas parāda par to iekšējo situāciju, kas tur ir Krievijā? Ko jūs varētu secināt? Nu, te ir vairāk secinājumu. Pirmkārt, ir jau tagad izgaismojies, kad gan Krievijas civilajā sabiedrībā, gan arī armijas daļās un kopumā bruņotojos spēkos aug, zinām, neapmierinātība ar to situāciju, kas notiek valstī un kas notiek arī ar ilgstošo kara darbību Ukrainā. Otrs secinājums, kad tā reakcija no valdošā, kā saka, centra un konkrēti no prezidenta Putina ir bijusi ļoti neaktīva, neizlēmīga, un tas ir pilnībā iedragājis viņa autoritāti. Un zinot, kādā veidā vispār Krievijā notiek šī te varas uzņemšana, pieņemšana, kādā veidā sabiedrība rekognizē un redz viņu reālo līderi, tas ir milzīgs sitiens par Putinu. Un mēs tālāk varam neko arī neprognozēt, un tas arī nav nepieciešams, kurā vietā tagad atrodas pats Prigožins. Īsnībā tas ir iedragāta visa šīta struktūra. Vai jums ir atbildi, kādēļ tieši šobrīd Prigožins, teiksim, tā ļoti redzami vērsās pret Putinu, arī pret valdošajām militārajām vienībām? Jo skaidrs, ka iepriekš jau bija tāda ļoti liela spriedze starp Prigožinu, Vāgneru un starp Putinu. Tieši tur tika apsūdzēta arī, tika minēts arī, ka nepietiek munīcijas, arī netiek kārtīgi apkalpots viss. Kāpēc tieši šobrīd notika šādas atcelšanās, tāds apvērsuma mēģinājums? Viņš nonāca pie tā punkta, kad viņam tālāk vairs nebija nekādas izejas. Viņš sāka zaudēt ar milzīgos apjomos savu karavīru, savus karaspēku vienības, un viņš arī sāka saprast, ka viņš arī zaudē atbalstu no prezidenta Putina. Un tas bija viņa izšķirošais un tāds agonijas solis, lai to spertu. Mhm. Viņš arī sasniedz savu mērķi. Galvenais mērķis viņam bija saglabāt savu dzīvību. Jā, vai jums bija pārsteigums tas, ka jau tās pašas sestdienas vakarā nāca šis paziņojums par sagatavoto spēku atvilkšanu, izskanēja versijas, ka iespējams, tur tomēr tika konstatēts atbalsta trūkums Maskavā un ka tas scenārijs neietu pēc Prigožina iecerēm. Kā jūs domājat, kāpēc tas pavērsās tā? No vienas puses mēs redzam, ka ir auga neapmierinātība gan armijas vienībās, gan arī sabiedrībā, bet no otras puses mēs arī redzam, ka īstenībā galīgi valsts vadības centrs un konkrēti prezidents nav zaudējis savu ietekmi un savu spējas, jo nekas nemainījās šai ziņā gan Ukrainas kara darbībā, joprojām intensīvi notiek civilo objektu un apšaudīšana ar raķetēm un artilēriju, bet tālākā darbība, kas tālāk notiks, ja, es netaisos prognozēt. Visdrīzāk tas turpināsies kaut kāda veidā. Ir zinām to, kad ir grupējumi interešu konflikts savā starpā, un šeit jau vairs nepiedalīsies Prigožins.
Bet vismaz cik pieejama informācija, tad 1. jūlijā saprot, šī Vāgnera algotņa nonāk Krievijas aizsardzības ministrijas pakautībā. Tāds plāns jau bija viņam pagājušajā gadā beigās ēlenoti. Un tā bija milzīga pretestība no Prigožina nodot šos te karavīrus. Un paši karavīri noteikti arī negribēja, jo viņi sevi uzskatīja pa elitāriem, salīdzinot ar visām pārējām karaspēka vienībām. Bet šeit arī izgaismojās ļoti būtiska kļūda, ko nedrīkst nekad pieļaut karadarbības zonā vai vispār arī militārajā hierarhijā. Ir jābūt absolūti vienvadību. Un uzrodoties frontes līnijā kaut kādām vienībām, kas nepakļaujās kopīgai vadībai, īstenībā grauj visu operācijas veiksmes stāstu. Un to mēs arī redzējām. Tad viņš izpildu pavēles, tad viņš sāka runāt pats no sevis, ka viņam kaut kas trūkst, viņu abiežo, un tad viņš sāka cīņu ar augstāko komandieru vadību, kas ir absolūti nepieļaujams, jo grauj kopējo šo te vienvadību. Un tas neizbēgam vajadzēja novest pie šī te konflikta, ko mēs arī pieredzējām. Taču arī būs tāda vienvadība? Nu jā, vairāk īstenībā tur nav tā, ka kaut kas nepakļauties. Ja mēs runājam par Kadīrovu vienībām, tad tās ir jau oficiāli jau paziņojušas, ka viņas ir pakļaujas. Un arī nekāda ietekme īstenībā karadarbībā no Kadīrova nebija. Tās bija aizmugures vienības. Pārējās struktūras ir pilnības pakļaut centrālajai vadībai Gerasimovam, un tā karadarbība arī notiek. Bet es pareizi saprotu, ka jūs sakāt, ka Prigožina tāda personīgā uzvara ir tā, ka viņam ir izdevies pēc visa šī palikt dzīvam, un faktiski viņš nekādu būtisku lomu šajā karā vairs nespēlēs viennozīmīgi. Es domāju, jā. Tas, viņš ir sasniedzis to savu minimālo merkantīlo mērķi, saglabāt savu dzīvību, un īstenībā viņš jau ir izstumts ārā no tās elites, kas kaut ko lēma Krievijas augstākajā līmenī. Kad un kā viņš nobeigs savu dzīvi, tas, es domāju, nav vērts viņam vispār pievērst šim jautājumam. Aktuāls jautājums, protams, arī par to, kas šajās dienās ir noticis frontē Ukrainā, vai šos notikumus kaut kādā mērā Ukraina ir izmantojis par labu sev? Viņi nevarēja arī izmantot, tāpēc, ka tā jauda un tas puč, ko mēģināja Prigožins veikt, nebija tik liels. Un viņš arī to, kā viņš skaļi paziņoja, ka viņš iet uz Maskavu, lai tur likvidētu visus tos korupcionierus un tā tālāk. Viņš jau nesasniedz to, lai varētu sākt atvilkt kaut kādas karaspēka vienības, kuras ir nepieciešams, lai aizsargātu Maskavu. Tā bija mazjaudīga. Un to, ka oficiāli visu laiku tiek pieminēts 25 tūkstoši, tas ir ļoti mazticams. Jo jūs saprotiet, lai pārvietot 25 tūkstoši, tā ir apmēram divu divīziju lieluma karaspēks. Un lai izveidot kolonnas, tad tas ir vairāk kā 100 km garumā. Un tās ir tik tiešām jāpārvieto vairākas dienas, es pat teiktu, nedēļas. Īstenībā es domāju, ka to skaitliskais sastāvs bija daudzreiz mazāks. Un tā bija tikai kārtējā Prigožina tāda PR propagandas paziņojuma veids. Un pat ārpus šī, kā jūs šobrīd vērtējat, kā Ukrainai veicas ar pretuzbrukuma operāciju? Ukrainā ir maziem panākumiem iet uz priekšu, un es teiktu, ka tā ir tāda graušanas, iegrausties iekšā tenīs okupētajās teritorijās, jo tas ir ļoti smags uzdevums ar to jaudu, kas ir Ukraiņu rīcībā, lai viņi pēc iespējas ar maksimālu efektu sasniegtu to, ko vēlās jebkurš karavadonis, un izmantojot efektīvi to, kas viņam ir dots, un saglabājot arī karavīru dzīvības, jo īstenībā tie rajoni, kur viņiem tagad ir jā atbrīvot, ir ļoti spēcīgi nocietināti, mīnēti, un tur diezgan lielas grūtības ir tieši Ukrainas karavīriem, lai pamazām viņi pārvietotos. Un kā minējāt sarunas sākumā, Latvijas drošības situācija pat labam nav mainījusies. Paldies šorīt par sarunu, paldies par analīzi. Leonīds Kalniņš, paldies Nacionālo bruņoto spēku komandieris, ģenerālleitnants šorīt pie mums.